Re! Viss ēters ir te! Liepājā šovasar aptuveni 270 gadu vecā ēkā mājvietu radusi jauna nevalstiskā organizācija Liepājas restaurācijas centrs. Pilsētas senās vēstures un arhitektūras dēļ pieprasījums atjaunot ēkas ir milzīgs un šobrīd tiek plānotas arī bezmaksas darbinītas rudenī. Turklāt tieši Liepājas restaurācijas centra jaunā mājvieta iecerēta kā praktisks mācību process citiem vēsturisko ēku saimniekiem. Ēka Liepājas centrā celta 1750. Gadā kā dzīvojamā māja ar cokola stāvā izvietotām tirdzniecības telpām. Vēl pirms pāris gadiem tās toreizējie īpašnieki ēku bija nolaiduši līdz garām gājējiem bīstama grausta statusam, visbeidzot to pa daļām pārdodot izsolēs. Jaunais īpašnieks liepājnieks Ivars Pilips Matisons to iegādājies galvenokārt kultūra vēsturiskā pieminekļa statusa dēļ. Daudziem tas šķiet kā mīnus. Tas šķiet kā apgrūtinājums, jo ir jāseko līdzi normatīvajiem aktiem un tam līdzīgi. Man gluži pretēji. Man šķita, ka tas ir iegūms un plus šai ēkai, jo pirmkārt tas nozīmē, ka šī ēka ir svarīga, pilsētai svarīga, valstī svarīga. Es vēlos būt tas, kurš šādu svarīgu un īpašu ēku atjauno. Un, protams, šis status arī dod iespējas pieteikties dažādiem fondiem, dažādiem līdzekļiem, atbalstam, ko šobrīd jau arī saņemu gan no pašvaldības, gan no valsts. Ēkas vēsturiskā izpēta vēl priekšā, bet jaucot nost reģipšas sienas, jau atrastas dažas interesantas detaļas. Bijusi kā dārka, tātad dīvē pagrabā visticamāk, kas laika gaitā ir aizmūrēta, bet šis viss laukakmeņa mūris ir saglabājies no ēkas pirmsākumiem visticamāk. Ēkas bēniņos savukārt atrastas agrākā jumta detaļas, kas ļauj uzzināt, kāda izmēra dakstiņa tagad jāgādā, lai to atjaunot sākotnējā izskatā. Mājas restaurācijā Ivars nolēms pielietot senās būvniecības metodes, ko apgūst darba procesā profesionālu meistaru vadībā. Turklāt šī ēka būs arī kā mācību līdzeklis ikvienam, kurš vēlas gūt zināšanas restaurācijā, jo ar Liepājas domas, valsts kultūra kapitāla fonda un citu atbalstītāju palīdzību šeit regulāri tiks rīkots dažādas bezmaksas meistarklases. Es esmu pamanījis, ka daudz ēku īpašnieki nezin, kā apieties ar savām ēkām. Vai varbūt zin, bet neuzdrošinās. Un tas ir šīs vietas, šīs mājas un mans mērķis – iedrošināt cilvēkus. Jāpiebilst, ka Liepājā kopš 2015. Gada pašvaldība līdzfinansē vēsturisko ēku izpēti, būvprojektu sagatavošanu un restaurāciju. Pieprasījums no nama īpašnieka puses katru gadu ir lielāks nekā atvēlētā naudas summa. Un to izdalot pat nezinu cik, es pat neatceros cik mājām, nu tas nekas nav. Tas īstenībā ir tikai tāds vairāk morāls atbalsts vai sēklas nauda kaut kādam nu, metodiskai uzsākšanai, pareizai uzsākšanai. Arhitekts gan spriež, ka arī šis salīdzinoši nelielais atbalsts daudziem bijis labs stimuls, lai ķertos klāt senu ēku atjaunošanai, jo kopš atbalsta programmas īstenošanas Vecliepājā pilnībā vai daļai atjaunot jau vairāki desmiti māju. Nu pat nodibinātais Liepājas restaurācijas centrs šo procesu varētu sekmēt vēl vairāk. Ines Ķester, Jānis Goldbergs, TV Kurzeme.